Esiet sveicināti, mani sauc Ņžana Gēre, es esmu kompānijas Briger ražošanas vadītāja. Kompānija Briger jau ir zināmā no 19. Gadsimta un 20. Gadsimta vidus mūsu kompānija bija zināmā kā Dzintars. Un tagad mēs atgriežam vēsturisku nosaukumu, un tagad mūsu kompānija nosaukums atkal ir Brigers. Mēs ražojam kosmetiskos produktus, mūsu kompānija strādā 24 cilvēki ražošanā un 23 cilvēki birojā, administrācijā. Mūsu uzņēmumu var strādāt speciālisti pārsvarā ar tehnisko izglītību vai augstāko ķimisko izglītību, ja mēs runājam par ražošanu. Lai strādātu ražošana vai laboratorija, izstrādes laboratorija, ļoti labi jāzina ķīmiju, fiziku un bioloģiju. Vēl papildus, ja jūs gribat nodarboties ar tehniku, tas ir arī tehniskas speciālisti, mums ir ļoti vajadzīgi, tas ir inženieri, iekartu inženieri. Pagājuši gadu mēs izgatavojam 60 jaunu produktu un palaidījām tos tirgus. Nu, vislielākie aicinājumi mūsu kompānijai ir iekarot jaunus tirgus, pārsvarā tas ir Rietumu Eiropa un Zemeļvalsti, un sāk ražot ekoprodukciju, ja tas ir saistīts ar bērnu kosmētiku. Mūsu plāni šogad palielināt savu apgrozījumu līdz 7 miljoniem un iekarot plašāk Baltijas tirgus Igauniju, Lietuvu un tad sāk tur aktīvi darboties. Dzintars marketinga nodaļa, manuprāt, ir interesantākā nodaļa. Dzintars uzņēmumā, tāpēc, ka šeit top viss no produkta nosaukuma līdz pat produkta iepakojumam. Šo te produktu nosaukums un iepakojumus mēs domājam un izstrādājam kopā ar mūsu radošo aģentūru. Un iespējams esi jau pamanījis, ka mūsu produkti ir super krāsaini un katrs produkts ir nosaukts par godu Latvijas piejūras piekrastes nosaukumā. Piemēram, mums ir lūpu balzams Dubulti, mums ir ķermeņa krēms Tūja, un uz katra no mūsu produktiem ir atrodams arī Latvijas karodziņš. Mēs ražojam produktus, lai cilvēki paliek tas iespējas ilgāk jauni, skaisti. Mūsu ražošanā portfelī ir dažādi produkti. Tas ir gan emulsijas, gan gēli, gan lūpu balzāmi, gan smaržas. Vajag rūpēties par savu veselību, izmantot Latvijas kosmētiku un, es ceru, tikamies mūsu uzņēmumā, kad jūs jau būsiet speciālisti.